Šajā brīdī mēs ieklausīsimies šodienas lozungā no jaunās derības. Tie ir vārdi no Jāņa evaņģēlijas 7. Nodaļas, kur 38. Pantā Jēzus saka, kas man tic, kā rakstos sacīts, no tā plūdīs dzīvā ūdens straumes. Visvarenais un mūžīgais Dievs, mūsu mīļais debesu Tēvs, mēs pateicamies, ka arī šajā svētdienas vakarā mēs drīkstam ar Tevi būt kopā lūkšanā. Tas ir laiks, kurā Tu ļauj mūsu dvēselēm piedzīvot savu klātbūtni un apzināties, ka patiesībā visa mūsu dzīve nepārtraukti ir Tavās rokās. Jā, šajā pasaulē notiek dažādas lietas, cilvēki pieņem lēmumus un reizēm tie sāpīgi mūs skara. Un tomēr, mēs ticam un apzināmies, ka Tev ir kāda īpaša gudrība, kāpēc Tu ļauj lietām tā notikt. Tās neatspūguļo Tavu gribu, bet tās ir acimredzami vajadzīgas, kā kāds solis, kuru mēs līdz šim brīdim varbūt pat īsti nesaprotam. Un tomēr Tu to esi pieļāvis, un mēs ticam, ka tas ir tāpēc, ka tādā veidā Tu zini, kā sasniegt kādu vēl jo lielāku un labāku mērķi. Tieši tādu uzticēšanos Tev mēs izlūdzamies gan viens otram, gan visiem mūsu mīļajiem un tuvajiem. Jo mēs apzināmies, Kungs, ka tas ir vienīgais, kas mūsu dzīvē rada mieru. Kā šodienas lozungs saka, ka tikai tad, ja mēs Tev ticam tā, kā rakstos tas ir sacīts, ka Tu esi mūsu sākums un gals, ka Tevī mēs dzīvojam un rosāmies un esam, ka Tu pats dod dzīvību un elpu visam un ikvienam. Tieši tad, kad mēs Tev uzticam visu savu dzīvi un mācamies paļauties par spīti tam, ka reizēm mums liekas, ka mēs zinām labāk un tikai mēs zinām, kam ir jānotiek un kādā veidā. Bet tad, kad mēs saprotam, ka Tu patiešām esi labs un uzticams un ka mēs Tev varam atdot visu, kas mums ir svarīgs un Tu neko no tā nepazaudēsi. Un arī mēs nebūsim zaudētāji. Tikai tad, kad mēs Tev uzticam visu sevi, mēs piedzīvojam, ka mūsos ienāk Tavs miers, kas lielāks par visu cilvēku saprašanu, kas ir tas, kas mūs dziedina un beigu beigās padara par instrumentiem Tavās rokās, kā arī caur mums var sākt notikt īpaši Tavi darbi. Mīļais Dievs, šovakar mēs Tev uzticam visu savu dzīvi. Mēs lūdzam māci mums svētās dienas mieru. Paļauties nevis uz saviem, bet uz Taviem darbiem. Sevī vairāk meklēt pazemību, uzticēšanos, jā arī savu grēku atzīšanu. Nevis to, ka mēs spēsim, varēsim, mums pašiem viss sanāks. Bet to varēšanu un spēšanu, to dod Tavs gars un Tava klātbūtne. Ja Tu mums esi, mēs patiešām spējam. Mēs spējam ļoti daudz, jo Tev nav nekā neiespējama. Bet tas ir tāpēc, ka Tu mūsos darbojies. Tas ir tāpēc, ka caur mums Tavs garš šajā pasaulē pieskaras cilvēkiem un notikumiem. Tāpēc ļauj mums atrast šo īsto, drošo pamatu. Mieru dažādo pasaules notikumu priekšā un vienlaikus spēku, kas nāk no Tevis, no augšienes, no Tava gara. Tev mēs uzticam arī šovakar savus mīļos un tuvos, lūdzoties par mūsu dzīvi un visu, kas tajā notiek. Tev uzticam mūsu zemi un tautu, visu šo Tevis radīto pasauli un ikvienu cilvēku. Katru dienu no jauna mēs to visu pieminam Tavā priekšā, jo apzināmies, ka patiesībā tik ļoti daudz, kam ir jānotiek, tik ļoti daudzos veidos Tavai svētībai ir jāizpaužas, lai mēs vispār varētu šeit būt, lai mēs varētu kaut vienu dienu nodzīvot un par to Tev pateikties. Tāpēc, Kungs, katra diena ir Tava žēlstības liecība. Un arī šī diena, vienalga, kas tajā būtu bijis un noticis, tā beigu beigās ir zīme tam, ka Tu esi kopā ar mums, arī šajā brīdī, arī šajā laikā. Tāpēc mēs Tev uzticam visu sevi, dod mums mieru šai naktī un spēku atkal jaunai
dienai, jaunam posmam mūsu dzīvē. Bet pāri visām lietām mēs tevi lūdzam ar tiem vārdiem, kurus tavs dēls mums ir mācījis un ko viņš pats mūsos turpina lūgt un sacīt. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neievedi mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.